Šobrīd mēs esam sazinājušies ar valsts policijas pārstāvi Dairi Anučinu, lai vairāk uzzinātu par šī rīta traģisko satiksmes negadījumu uz Bauskas šosejas. Labrīt, vai jūs dzirdat mūs? Jā, labrīt. Sakiet, tad kāda ir jaunākā informācija? Tātad mēs jau ziņojām, ka Bauskas šoseja 24. Kilometrā ir bloķēta, ir notikusi autoavārija ar, kā zināms, vienu bojāgājušo un pieciem cietušajiem. Kas ir jums zināms plašāk? Šobrīd sākotnējā informācija, kas ir pieejama, liecina, ka autoavārija ir notikusi neilgi pirms 2006. Rītā. Virzienā uz Bausku ir sadūrušies tātad divi mikroautobusi un viena viegla automašīna. Pēc sākotnējās informācijas šīs mašīnas ir kustējušās vienā virzienā, tomēr tā kā negadījuma apstākļi vēl tiek izskatīti notikuma vietā, tad šī informācija pagaidām vēl nav oficiāla un noteikti tālākajā izskatīšanas gaitā vēl apstākļi var noskaidroties sīkāki. Tā kā kustība šobrīd ir daļai ierobežota uz šosejas, tā ir ierobežota virzienā uz Bausku, virziens uz Rīgu šobrīd ir brīvs, taču autovadītājiem jārēķinās, ka kamēr darbs notiek notikuma vietā, tad ik pa laikam var būt arī kustības pārtraukumi. Jā, liels paldies! Tas bija valsts policijas pārstāvis Dairis Anučins. Un šajā brīdī mēs pieslēdzamies notikuma vietai, tur mūsu kolēģe Ilze Skudra ir devusies. Ilze, ceru, ka tu mūs dzirdi. Vārds tev. Jā, labrīt, esmu šobrīd notikuma vietā. Labrīt, saku valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas darbiniekam. Sakiet, kā jūs sauc? Labrīt, mans vārds būs Andis Umuls, strādāju otrajā daļā, vadu komandieris virslaitnants. Kā nokomentēsiet šo situāciju? Kāda varētu būt avārijas iemesli? Avārijas iemesli, diemžēl, noskaidros policija. Pašlaik nav īsti skaidrs, kurš no autovadītājiem ir vainīgs šajā situācijā, bet nu, avārija diezgan smaga. Divus no cilvēkiem arī nācās, teiksim, VLGD darbiniekiem ar hidraulisko instrumentu palīdzību izgriezt no automašīnām. Šobrīd es saprotu, visi cietušie nogādāti slimnīcā. Jā, tieši tā, visi cietušie nodoti mediķiem. Uz vietas strādāja vairākas ātrās palīdzības brigādes. Un pagaidām visi cietušie ir hospitalizēti uz Rīgas slimnīcām. Jā, cilvēki, es saprotu, viens bija bērns, 16 gadus vecs zēns, kādi pārējie, kāda vecuma sievietes vīrieši? Vecums apmēram vidējs vecums visiem, sākot no aptuveni 25-30 līdz aptuveni 50 gadiem. Kādas ir jūsu prognozes, cik ilgi varētu būt ierobežot satiksme šajā posmā? Nu, satiksme nevajadzētu būt ierobežotai šo brīdi, jo pašlaik gaidām policijas izmeklētājus, kuri nofiksēs pašlaik notiekošo un mašīnu stāvokli, un tad jau VLGD darbinieki atbrīvos braucamo daļu, un satiksme tiks atjaunota tuvākās pusstundas stundas laikā. Paldies, veiksmi jums darbā. Tātad, kā jau mēs ziņojām, šorīt agri no rīta uz Bauskas šosejas 24. Kilometrā posmā uz Bausku noticis negadījums, smags negadījums, vairāk cilvēki ar smagām traumām jau šobrīd ir nogādāti slimnīcā. Viens ir bijis zēns, 16 gadus vecs, diemžēl, viens vīrietis 50 gadu vecumā ir miris. Tāda situācija šobrīd, kā ziņoja valsts ugunsdzēsības dienesta darbinieks, tad pusstundas laikā šeit satiksme varētu būt jau atjaunot, šobrīd gaida izmeklētājus.